Onorevole Karinc. Priekšsēdētājs, kundze, kolēģi, mēs visi zinām, ka sportā dopings ir aizliegts. Dopings ir aizliegts tāpēc, ka tas dažiem sportistiem dod nevienlīdzīgas priekšrocības pāri citiem. Bet, kolēģi, Eiropas Savienībā mums pastāv zinām veidu dopings ne sportistiem, bet lauksaimniekiem, tieši nevienlīdzīgā zemnieka atbalstā. Piemēram, Latvijas zemnieks saņem 3 reizes mazāk atbalstu nekā Vācijas zemnieks vai pat 6 reizes mazāk atbalstu nekā Grieķijas zemnieks. Šis nevienlīdzīgais atbalsts veido nevienlīdzīgu konkurenci. Kolēģi, es aicinu, domājot un plānojot nākošo Eiropas finanšu perspektīvu un periodu, izskaust šo dopingu, izskaust šo nevienlīdzīgo atbalstu zemniekiem, lai visi Eiropas zemnieki būtu vienlīdzīgi konkurētspējīgi. Paldies par uzmanību.